Jā, esat sveicināti Tikurila Pro centra salonu veikalā. Un, šodien pastāstīšu jums par arī manu aktuālu tēmu, ceru, ka arī jums, par remontu bērnistabā. Ieteiktu klausīties uzmanīgi, jo semināriņu beigās mēs izspēlēsim diezgan vērtīgu balvu. Un būs jāatbild uz vienu jautājumu. Kurš pirmais atbildēs, tas arī pie šīs balviņas tiks. Tāpat arī droši varat uzdot jautājumus tērzēšanas sadaļā. Mana kolēģe man viņus nolasīs, un es mēģināšu atbildēt. Ik pa laiciņiem starp dažādām sadaļām. Un vēl pagaidām kādu brīdi, vai varam sākt? Kā mums izskatās? Pagaidīsim varbūt vēl kādu, kas kavējās un nav pieslēdzies uz brīdi. Es varbūt, jā, nu, paturpināšu par to, jā, kā es jau minēju, kad arī man ir aktuāla šī te šobrīd bērnistabas remonta tēma, jo nesen esmu veicis remontu, un bērnistaba ir tā telpa, kura šobrīd ir tikai iegūst savu fonu toni. Un man šis iemītnieks šī telpā ir skola, tāds otra klasnieks, kuram joprojām ir aktuāli šie spilgtie toņi. Un par toņiem arī sāksim runāt. Un nedaudz par toņu kartēm un tuvāk par toņu tādu varbūt izvēle, kā nekļūdīties. Ok, jā, tad tā Tikurila, jā, mēs īstenībā varam lepoties ar to, ka mums toņu kartes ir diezgan daudz un plašas, un sākšu ar visplašāko toņu karti. Šī ir tāda simfonija toņu karte, kas sastāv no divām daļām. Kopā šeit ir vairāk kā 2000 toņi. Viena šī otrā daļa ir ar pasteļu toņiem, un pirmajā daļā mēs varam atrast spilgtus un piesātinātus toņus, kas arī varbūt varētu būt aktuāli šīs dienas tēmai. Zinu pēc pieredzes, ka daudzi ieraugot šādu ļoti plašu toņu karti un apmulst, un arī šie mazie toņu paraudziņi arī mulsina un ir apgrūtina šo toņu izvēli. Tādēļ otra viena no populārākajām toņu kartēm ir šāda Field & Color toņu karta, kurā šie toņu laukumi ir daudz lielākā izmērā, kas tātad mums atvieglo šo izvēli. Vieglāk ir saprast, kā šie toņi iztiesies uz lielāka laukuma un arī sadalīti vairākās daļās. Teiksim, pelēkajos, siltajos zemes toņos, vēsajos toņos, zilajos, oranžajos un tā tālāk zaļajos. Nu, tas bieži vien atvieglo šo mūsu izvēli un padara visu daudz vienkāršāku. Vēl liels plus šai toņu kartei ir tas, ka mūsu veikalā mēs viņam esam izvietojuši arī, aiziesim tuvāk un pastīsimies, izvietojuši arī šādā stendā, kur šīs te toņu kartiņas mēs varam ņemt līdzi uz mājām un apskatīt jau savā telpā, savā apgaismojumā, kas arī būtu ļoti pareizi toņus skatīties reālajā telpā un pie reāla apgaismojuma. Jo apgaismojums ir viens no galvenajiem faktoriem, kas, nu, ietekmē toni. Paņemsim varbūt nedaudz spilgtāku toni. Tas varētu būt varbūt, nu, šis. Protams, ja mēs nevēlamies veikt parauga vai testa krāsojumu mājās, tas nozīmē pirkt kādu mazāku iepakojumu ar krāsu un ietonē, doties uz mājām, uzkrāsot uz sienas un apskatīt, vai viņš mums dar vai nedar, tad otra ir iespēja šeit pat nākt pie šī stenda un šo paraugu apskatīties dažādos gaismas spektros, sākot no šāda zilganā baltās gaismas līdz siltajai dzeltenīgai gaismai. Un tad skatīties, kā šie toņi viss mainās un, nu, tad, nu, piemeklēt šo apgaismojumu tāds, kāds viņš mums būs telpā, kurā mēs šo toni krāsosim. Tas ir īsumā par toņu kartēm.
Nākamais, jā, nu tad par produktu. Kādu tad produktu izvēlēties un kurā šo toni iejaukt? Tad jā, nu, ko ir vērts ņemt vērā un arī ko es pēc pieredzes esmu novērojis, kad par krāsām un par to ietekmi uz veselību, uz vidi, parasti mēs aizdomājamies tieši pie bērnistabas remontu. Tad sākam interesēties, kas tad tajās krāsās vispār ir un kādas viņas ir. Un pats nu, pirmais arī par to, ar ko tad atšķirās krāsas. Tas pats primārais ir ar spīdumu. Spīdums krāsām tiek citreiz norādīts ar ciparu, citreiz tas tiek rakstīts jau bundžas priekšpusē, iepakojuma priekšpusē vai arī produkta aprakstā, kas ir produktam otrā pusē. Un nedaudz par to, kā iedalās šīs krāsas, ja mēs skatāmies pēc spīduma pakāpēm. Ja mēs iedomātos, ka 100% tas mums tātad ir nu, tāds pilnīgs autokrāsojums, kur mēs redzam pilnībā savu atspulgu, un 0 mums ir pilnīgs matējums, kur mēs pilnībā gaisma neatspīd. Ar 0 matējuma krāsas neeksistē, vismaz es neesmu tādas sastapies, bet vismatētākās krāsas ir krāsas, kas paredzētas griestu krāsošanai. Viņām parasti ir otrais vai trešais matējums. Tātad ļoti zems matējums, kas principā gandrīz nemaz neatstaro gaismu. Ja mēs turamies tālāk, tad vismatētākā krāsas sienām ir ar 4. Matējumu, skaistās dziļi matēta, kas arī ir ļoti bieža un populāra izvēle. Bet šīm dziļi matētajām krāsām ir viens liels, nu, neliels, bet ir šāds, ir mīnusiņš, šīs krāsas ātrāk smērējās, viņas ir grūti kopjams. Tādēļ priekš bērnistabas krāsošanas un dziļi matētas krāsas priekš sienām es neieteiktu izvēlēties. Es ieteiktu jau sākt šo izvēli veikt ar nākamo soli, ar šo no 6 līdz 10% matējumu, kas skaitās matētas krāsas. Un vispopulārākais ir šis 7. Spīdums. Šīs krāsas jau būs praktiskākas, bet tāpat laikā vēl matētas. Nākamais solis parasti sienu krāsām ir 20. Spīdums, kurš ir, protams, vispraktiskākais. Šīs krāsas ir ļoti viegli kopt, viņas arī grūtāk ir sasmērēt. Nu, tātad mēs ilgmūžīgāko gala rezultātu mēs varam iegūt, bet ir mīnus, daļ kā arī šo spīdumu izvēlās retāk. Mīnus ir tāds, ka jo spīdīgāka krāsa, jo krāsa mums labāk parāda dažādas sienas defektus. Nu, tas ir, ja mums siena ir nelīdzena, varbūt netik gluda, ir kādi špaktelēšanā pieļauti, nu, kādi defekti, ja, ir kādas varbūt slīpēšanas pēdas palikušas vai poras vai vēl kas. Tad šādas te spīdīgas krāsas, protams, šo labāk visu parāda. Bet visādi citādi noteikti iesaku arī izskatīt 20. Spīduma krāsu kā variantu. Noteikti nenožēlosiet. Un tālāk jau šie spīdīgāki produkti parasti jau ir krāsām priekš mēbelēm, ārdarbu krāsām priekš metāla lakām, tai skaitā arī un tā tālāk. Nākamais, ko ir vērts arī skatīt uz bundžām, ir dažādi simboli. Dažādi simboli, nu, ko mēs redzam stikurīles krāsām, parasti ir šinī kreisajā pusē. Un tuvāk kādi tad šie simboli varētu būt, tad viens no ir šis Ziemeļvalstu eko marģējums un Eiropas Savienības šis zilais ziediņš, arī Eiropas Savienības eko marģējums. Abi viņi ir ļoti līdzīgi, abi šie eko marķējumi tiek piešķirti produktiem, kuriem tiek izpētīts viņu viss šis te dzīves cikls, sākot no ražošanas līdz jau šai te atkritumu pārstrādē. Un arī nu, viņiem ir jāatbilst standartiem un ir jābūt pat vēl labākiem nekā ir šie standarti, tātad nu, tiek pētīts arī šis mikroklimats, kādu ietekmi atstāja šie produkti, žūstot, krāsojot uz mikroklimatu, uz cilvēku un tā tālāk. M1 simbols, kurš ir varbūt nenovērtēts, manuprāt, bet ir ļoti
ļoti, ļoti labs simbols, ja tādu mēs redzam uz krāsu iepakojumiem. Tas ir Somijas celtniecības materiālu emisijas klases, tātad nu, pirmais, visaugstākais līmenis, kurš arī nosaka to, jā, ka šie te, šajos materiālos nav šo te gaistošo organisko savienojumu bīstamā daudzumā, kas mums varētu radīt kaut kaitējumu. Un arī to, ka jā, nu, pēc krāsas nožūšanas, ja viņi vispār no šiem produktiem neizdalās un viss ir droši, mēs jau varam pēc 8 stundām pilnībā droši šajās telpās uzturēties un nekāda kaitējuma tur nav. Un arī tiek mērīts tāda, protams, ļoti individuāla lieta smakas līmenis produktiem. Ir speciāla eksperta grupa, kas to pēta, tad nosaka šo smaku līmeni, vai viņš nav pārāk nepatīkams vai kādā ziņā cilvēkam varbūt, jā, cilvēkam nepatīkams. Un arī dažādi, šis ir Somijas astmas alergologu apliecinājums, ir arī Latvijas. Šis astmas alergologu apliecinājums, kas, protams, nosaka, kad šie produkti neizraisa nu, šādiem varbūt alerģiskiem cilvēkiem, kādas nu, nepastiprina šīs alerģijas vai arī neveicina šādu alerģiju rašanos. Tātad tas par šiem simboliem. Un arī, protams, simboli, kas tiek izcelts šīs galvenās produktu īpašības. Un viena no galvenākajām, kurai arī saicinātu pievērst uzmanību un varbūt izvērtēt, pērkot krāsas, ir šī mazgāšanas klase. Krāsas tiek iedalītas tātad pēc trīs mazgāšanas klasēm. Trešā, kura ir viszemākā, un šāda mazgāšanas klase ir pilnīgi normāla priekš griestu krāsām. Tātad griestus mēs netīram, nemazgājam, neberžam, un tur šāda te prasība nav vajadzīga. Šis griestu krāsām ir pavisam citas prasības. Un tur šī būtu pilnīgi normāla. Sienu krāsām nu, jābūt būtu vismaz otrai mazgāšanas klasē. Vislabāk, protams, skatīties krāsas, kam ir pirmā mazgāšanas klase. Tad mēs zinām, ka šī krāsa būs labi kopjama un ilgi mums kalpos. Jā, un, protams, ja mēs atkal runājam par šo remontu bērnistabā, noteikti ir jāsadarbojās ar bērnu un jādara tas kopā. Un, protams, lai arī cik būtu nekaitīgi šie produkti, tāpat ir vienmēr jāatcerās par cimdiem, par šiem aizsargu līdzekļiem, par cimdiem, par aizsargu brillēm īpaši jau bērniem un arī par drēbēm, jo mīts, ka ūdens bāzes krāsas mēs varam izmazgāt no drēbēm, nu, nav patiesība, kas daudz šo jautā. Mēs šīs drēbes nevarēsim principā lietot, vai varēsim lietot tikai remontam, ja mēs viņus sasmērēsim. Kad esam sagatavojušies darbam, tad nākamā lieta ir grunskrāsa. Grunskrāsa tas ir pamats principā veiksmīgam darbam. Pie nosacījuma, ja mums, nu, kad būtu jālieto vispār tāda grunskrāsa. Grunskrāsa būtu jālieto, ja mums ir tikko nošpiklētas sienas. Iepriekš tātad nekrāsotas sienas. Obligāti būtu jāizmanto grunskrāsa, vai arī mums ir iepriekš krāsota siena, bet ir veikti kādi pielabojumi, nu, kā mēs redzam šinī bildē. Ja? Tātad vietā mums ir špaktelēts, noslīpēts, tad mums arī noteikti šādas virsmas būtu jāpārgruntē, un tad tikai mēs varētu ķerties tālāk pie darbiem. Un trešais variants, kad būtu jāizmanto grunskrāsa, ir, ja mēs izvēlamies ļoti spilgtus toņus. Tie varētu būt spilgti dzeltens, kā mēs šeit redzam, šinī paraugā, spilgti zaļš, spilgti oranžs, spilgti sarkans un tā tālāk. Kādēļ šiem spilgtajiem toņiem ir ļoti slikta sadzamība? Un, ja normāli krāsa virsmu nosadz ar divām kārtām, tad izvēloties šādas spilgtas toņas, mums iespējams vajag 3 kārtas krāso 4 kārtas, nu, tad, nu, atkarībā no šī toņa. Tad, lai mēs no šī izvairītos, tad mēs grunts krāsu varam ietonēt līdzīgā tonī, kā mēs redzam šeit, gaišāka dzeltenā, un tad ar divām kārtām šādu spilgtu toņu mēs visi nokrāsojam un visi kārtībā. Tad vajadzētu to ņemt vērā.
Jā, nu tad, kā jau teicu, griestu krāsa. Tur parasti ir speciālas krāsas, lai krāsotu griestus īpaši matētus. Ir nepieciešams, tātad griestu krāsām ir laba īpašība, tātad, ja viņas neatstaro gaismu, tas atvieglo darbu. Sienu krāsa, kā jau minēju, tad no šīs ir septītā, šī ir septītā spīduma krāsa, nu, kas ir tāda, nu, ar, no kuras vajadzētu sākt jau sākt šo izvēli. Un vispraktiskākā, protams, būtu šī 20. Spīduma krāsa, kur ir riktīgi, riktīgi kopjam. Un dažādus efektus mēs varam iegūt arī ar šādām, nu, salīdzinoši, nu, vienkāršām krāsām, kas nav kā efekta krāsas, un viens no tiem, es šodien rādu varbūt tikai pāris piemērus, lai jūs iedvesmotu, un, protams, nav jāpieturās pie šī man rādītā, bet, nu, kāda, nu, teiksim, šāds uz kaut kas man saistās ar cirku, un tātad, nu, radam projektu, sadarbojamies ar bērnu kopā, un strādājam. Un šeit ir viens knifiņš, ko es jums gribu parādīt. Kā izvairīties no tā, kad mums šīs līnijas, ko mēs uzvelkam, nav zobainas, kad mēs noņemam šīs krāsotāju līmlentus, lai mūsu darbs sanāktu kvalitatīvs, baudāms, un tu mēs nekreņķētos, kad mums nav taisnas līnijas. Knifs ir īstenībā ļoti vienkāršs, bet grūti izstāstāms. Tādēļ es viņu mēģināšu jums parādīt. Cerams, mums. Viena plakna man būs imitēta, nu, raupja plakna, šeit ir uzlīmēta tapeta, kas, nu, varētu būt visgrūtāk krāsot, uz viņas būtu visgrūtāk uzkrāsot kādas līnijas. Uzlīmēšu rombu. Jā, krāsotājiem līmlentes ir, nu, kārtīgi jāceņšās pierīvēt pie virsmas, cik nu mēs varam. Ņemiet vērā, ka šeit ir, es izmantoju īstenībā viss, manuprāt, viena no viskvalitatīvākajām, vislabākajām līmlentām, kuras mēs varam nopirkt būvmateriālu veikalos. Tā ir šī Texas līmlenta, bet tieši šī dzeltenā. Un otra plakna būtu, nu, vienkārši krāsota. Vienkārši krāsot ar tādu vidēju faktūru. Ok, tas ir, pierīvējam. Tas ir izdarīts, un tagad ņemsim krāsu. Ko mēs darām? Mums fons tātad ir nokrāsot šādā zilā tonī. Mēs ņemam šo pašu krāsu, ar ko mēs esam krāsojuši šo fona toni. Un ar rotiņu piekrāsojam. Tātad mēs šo te rombu vidu vēlamies citā tonī. Piekrāsojam šo te iekšējo malu. Tātad, ja mums krāsa gribēs tikt zem šīs krāsotāja līmlentes, tad tur mums tiks šī zilā krāsa un aizpildīs šīs te poras. Un nākamais tonis jau pēc tam mums iekšā nesūksies un mums sanāks taisnas perfektas līnijas. Šeit es aizkrāsoju visu, man vajadzēja tikai vienu pusi noredzes. Nu, kas skatīsimies pēc šī, ja šeit izdosies perfekts roms, es gribēju parādīt, kāda ir atšķirība, bet nu, nekas mums būs tikai viens paraugs. Dzīvā ētera burvība neko nevar noslēpt. Ja kaut kas nesanāk, tad nesanāk, un to redz visu uzreiz. Nu, nekas. Atstāsim pagaidām, lai pažūst, jo nu, mums vajag kādus 15 minūtes, lai krāsa apžūst, un tad atgriezīsimies un uzkrāsosim citu toni virsū. Un pastīsimies, kas tur notiek.
Jā, nu, arī šādi te pilsētas silueti, ja, kas arī ir ļoti viegli un ātri īstenībā paveicami, vienkārša krāsotāja līmlentu un papīra nazi. Papīra nazis mums nepieciešams, lai mēs varētu nu, piegriezt šos te iekšējos stūrus. Un jā, nu, vienkārši krāsojam. Piekrāsojam no sākuma rotiņu vai mazāku rūlīti gar kontūrām, un tad jau izmantojam lielāku rūli, lai nokrāsot visu lielāku, lielo plakni. Varbūt nedaudz sarežģītāks, kur varbūt ne sarežģītāks, bet princips, kur būtu nepieciešams vairāk krāsas un vairāk šo te toņu krāsas. Kad mums plakne ir nokrāsot vienā tonī, tad mēs veicam dažādus haotiskus līmējumus, geometriskus vairāk vai mazāk. Un katru vai nu visu pārkrāsojam ar vienu toni, vai nu es nezinu, katru šo geometrisko figūru krāsojam savā tonī. Pēc laika, kad krāsa ir nožuvusi, noplēšam līmlentes un iegūstam šādu īstenībā ļoti efektīgu gala rezultātu. Jā, un nākamais produkts jau interesantāks. Šī ir magnētiskā krāsa. Šis nav magnēts, daudz jauc magnēts, bet šī ir krāsa, pie kuras līp magnēts. Tātad, principā, krāsa, kas satur metāla daļiņas. Krāsa ir uz ūdens bāzes, un mēs, principā, uz jebkuras virsmas varam padarīt magnētisku. Pati par sevi viņa ir šādi grafīti pelēka, un mēs viņu varam arī pārkrāsot ar jebkuru sienas krāsu. Nu, šeit šī krāsa ir krāsot divas reizes. Nu, divas reizes krāsas uzklāšana pilnībā nemazina. Nu, minimāli mazina šo te magnēta pievilkšanās spēju. Protams, jo lielāks magnēts, jo labāk nu, šī pielipšana būs. Nu, tad varam ripināt dažādas zīmītes nu, jeb pie sienas. Protams, kad nedaudz šī vieta, ja, kur magnētiskā krāsa ir uzklāta, viņa nedaudz būs ar tādu izcilni, ar izbīdījumu, jo tur ir biezākā krāsā. Lai šī krāsa strādātu, mums viņa ir jāuzklāja trīs reizes. Nu, tas nozīmē, ka tas mums aizņems trīs dienas. Jā, trīs dienas, jo nu, pēc katras kārtas mums jānogaida vismaz 24 stundas. Nedaudz jāpārslīpē un tā tālāk. Nu jā, nu viens no variantiem, kā mēs viņu varam uzklāt. Nākamais produkts ir tāfeļu krāsa. Tāfeļu krāsa, kuru savukārt mēs varam izmantot arī uz šīs magnētiskās krāsas un dabūt savu magnētisku tāfeli arī uz jebkādas virsmas principā. Arī šeit viss līp un viss strādā, un mēs arī varam, kur man palika krītiņš, kur bija krītiņš. Varam arī rakstīt ar krītu. Un liels pluss ir tas, ka kādreiz šī krāsa bija pieejama tikai melna, šobrīd mēs viņu varam ietonēt pilnīgi jebkādā tonī, un tātad tāfeli iegūt, kādā tonī mēs vēlamies. Un jebkuru plakni istabā vai dzīvoklī mēs varam padarīt par tāfeli. Protams, attiecīgi jāskatās, kas šis ir. Par, nu, kas šī ir pa plakni, kāda grunts ir kā nepieciešama apakšā. Nu, kā redzam šī bildē, arī ir šī tāfela šādā te mākoņa formā uzkrāsota. Tas tiek paveikts ar speciālu līmlenšu palīdzību. Ir šādas te līmlenes, kas ir paredzētas priekš izliektu formu veidošanas. Viņai šis papīrs ir gofrēts, un viņš ļoti labi padodās. Un varam veikt šādas te izliektas līnijas. Nokrāsojam šo plaknu un varam rakstīt ar krītiņiem. Jā, nu šeit arī
krāšņāk, interesantāk. Es vienkārši vēlējos parādīt to toņu, šo toņu daudzveidību, kad jā, nu, viņa ir pilnīgi neierobežota. Un arī ar šo pašu principu, kā es jau minēju, velkot šīs līnijas, noteikti izmantojot šo piekrāsošanas tehniku, ko es jums jau rādīju, un kur rezultātu mēs paskatīsimies bišķīt vēl vēlāk, jo es redzu, ka šī krāsa vēl žūst. Nu jā, šeit šāda meiteņa istaba ar zvaigzni. Tieši, kā jau minēju, varam arī šo tāfeļu krāsu krāsot uz mēbelēm. Vienkārši skatāmies attiecīgi grundu šim materiālam, kāds mums ir jākrāsot. Jums noteikti šeit Pro centrā pārdevējs izstāstīs un ieteiks, kas tad būtu nepieciešams, lai šo te darbu varētu paveikt. Kā redzam, šeit skapja durvis, gultai arī skapja durvis. Šeit ir pārkrāsotas durvis ar šo tāfeļu krāsu, kas arī īstenībā ļoti labs risinājums, manuprāt. Arī šeit galda virsma. Nu, praktiski ierobežojumi šeit nekādu nav, jo krāsa ir ar ļoti lielu nodilumu izturību. Tādēļ varam atļauties krāsot daudz ko. Nākamais produkts ir perlamutra krāsa, tātad krāsa ar zelta un sudraba spīdumu, kuru mēs varam ietonēt nu, šajos redzamajos toņos, kas ir īstenībā mums šķiet ļoti pietiekama un diezgan daudz. Tātad toņu daudzveidība ir diezgan liela. Un ko mēs varam paveikt ar šo krāsu? Nu, šī krāsa ir vairāk vai mazāk paredzēta nu, tādiem, kā lai saka, nu, ne visai telpai, bet tādiem atsevišķiem telpas elementiem, tātad varbūt vairāk kā dekoriem. Nu, šī bildē mēs redzam imitētas gultas galvgaļus, bet, kā jau redzat, ja jūs to varat šeit saskatīt, es ceru, tad šis krāsojums nav viendabīgs. Viņš nav kā šāds nu, autokrāsojums, ja? Jo ar šo krāsu ir grūti tādu sasniegt. Šī krāsa ir paredzēta tā, kad mēs viņu uznesam ar rulli, un pēc krāsas uznešanas, kamēr viņa ir mitra, mēs viņu ar otām nu, tātad veicam šādas te sašvīkājumas. Principā švīkājumas šeit es veicu šādas te, nu, šāda veida kustības, šeit mēs redzam uz sudraba šīs krāsas veids apļa kustības. Nu, tātad mums viņi ir jādekorē šie krāsa, lai viņi labi un efektīvi izskatītos. Nu, kā tas arī ir darīts šeit? Šeit ir vienkārši arī pusapļi varbūt vilkt ar otu. Arī šinī bildē šeit mēs tātad redzam šo perlamutra krāsu, arī rāmis ir krāsots ar perlamutra krāsu, šeit šī siena ir krāsota ar tāfeļu krāsu, nu, tātad tāda princeša istaba, prinču un prinču istaba. Jā, nu tad, kā redzam šeit, tas vienkārši krāsots ar otu, pat nav izmantots rullis, bet nu, šī krāsa vienkārši uznesta ar otu dažādos haotiskos virzienos. Jā, nu šīs krāsas nodiluma izturība pilnīgi atbilst tam, lai mēs krāsotu mēbeles. Tie varētu būt arī krēsli. Nodiluma izturība ir ļoti augsta. Tātad droši arī varam krāsot mēbeles. Vai arī, nu, protams, šāds te variants, kad nu, imitēt mēnesi istabā. Un arī šeit mēs redzam, atvainojos, arī šeit ir šis te skapīts nokrāsots ar šo krāsu, šī kartona raķeta ir krāsota un čemodāns. Nu, tā tad atkal ierobežojumi praktiski nekādu nav. Un arī šeit, protams, zvaigznītes tiek uznestas ar šablonu palīdzību un sūklīšu, paralonu sūkļu palīdzību. Parasti šablonus mēs varam izgatavot paši mājās no caurspīdī vai no cietāka kartona, vai nu vislabāk izmantot šādu te nezinu, kā viņi nosauka caurspīdīgu plēvi, kas bieza plēvi. Un, jā, nu pašu šo krāsu tātad uznesam šādi haotiski kā mēnesi, lai veidojās šī te imitētā mēnesi faktūra.
Jā, tas par perlmutra krāsām un šeit varētu būt pēdējais produkts, ko es gribu jums šodien pieminēt, tad šī ir tad taika glow krāsa, bet pirms es viņu piemanu, skatos, ka krāsa varētu būt apžuvus un pavēnāsim uzkrāsot uz šiem paraugiem citu toni un pastīsimies, kas tad notiek, kāds ir rezultāts. Jā, šeit viņš noteikti būs vienāds visur. Tad mēs esam uzkrāsojuši un uz nākamā. Protams, reālajā dzīvē izmantojam vanīti, nekrāsojam no bundžas. Krāsu vanīti izmantojam un noteikti lielāku ruli. Bet nu, šodien, es domāju, mums priekš parauga pietiks. Nu, un skatāmies, kas tad mums noteikti šo paraugu. Jā, nu šinī paraugā mums sanāk viss perfekti un ideāli. Perfekti un ideāli, nekur mums krāsa nav palīdusi zem šīs krāsotāja līmlentes. Tātad, nu, maliņas ir perfektas. Nu, tikai tādēļ, jo, ka es piekrāsoju šo malu, un nu, tas nav redzams. Un kas mums būs šeit? Tātad, nu jā, nu šeit mēs jau redzam. Kautrijas līmlenta. Es izvēlējis ļoti labu līmlentu, viņi centos ļoti pierīvēt pie virsmas, bet nu šī mala mums ir sanākusi nu, tāda, nu nevisai es teiktu, laba, mēs redzam zobiņus visur un protams, no attālumu to varbūt tik ļoti neredz, bet pienākot tuvāk vienmēr tas ir, nu tas neizstās forši. Nu šeit otrā pusē mēs redzam atkal perfektu taisnu līniju, nu pat uz Pat uz. Jā, nu šeit īsmā vēl var redzēt, kur šī zilā krāsa mums ir nākusi zem šīs līmlentes. Viņa šobrīd ir gaišāka, jo viņa vēl nav perfekti piežūsi, sažūsi. Tad, kad viņa nožūs, tad mums nu, nebūs redzama pilnīgi nekāda atšķirība, bet būs perfektas taisnas līnijas. Tā ka, jā, nu ir vērts nedaudz ieguldīt bišu vairāk darba, bet nu, tas prieks pēc tam, es domāju, kad attaisnojās skatīties uz smuku un tādu perfektu gala rezultātu, nekā visu laiku skatīties uz zobainām maliņām. Jā, un tad nākamais produkts ir Taika Glow. Šis produkts ir tumsā spīdoša laka. Pat viņa ir tāda zaļganīga, nedaudz, kad nožūst. Un maksimāli tātad uzlādējoties gaismā, tumsā, kad mēs izslēdzam gaismu, līdz 6 stundām spīd. Tas ir šis maksimālais spīdēšanas laiks, 6 stundas. Un kur mēs viņu varam izmantot? Varam izmantot, nu, kā redzam šinī bildē, nu, piemēram, liezīmētu kāpnu zonu, ja, kad pie nepietiekam apgaismojumu. Un aizmirst pieminēt, labāk šis spīdēšanas efekts izpaužās uz balta, nu, uz gaišiem toņiem. Protams, vislabāk uz balta fona, bet nu, vispār uz gaišu fonu, teiksim, ja mēs viņu krāsot uz melnu fonu, nu, tad šis spīdēšanas efekts nebūtu tik izteikts. Mēģināšu jums parādīt, es ceru, kad izdosies ar telefonu zipspuldzi, nu, tas ir nu, šādi. Es ceru, ka var redzēt. Ceru, ka to var redzēt. Jā. Tātad, lai jūs saprotat šo te efektu, jo mums vairāk viņi uzlādējas, jo viņas pilgtāk un labāk spīd. Nu, teikšu tā, ja liela plakne ir nokrāsota, tad tumsā efektīvi tas izskatās. Jā, un šinī bildā mēs varam redzēt, ja atceraties iepriekš bija šis mēnesis ar perlamutra krāsu uzzīmēts uz virsmas, bet ja mēs šim mēnesim iekrāsojam vienu no maliņām, nu tad izslēdzot gaisu, viņš arī tumsā mums ir redzams un zvaigznītes spīd. Un, nu, tad šādi te
iegūstam efektu gan dienā, gan naktī. Un arī šī bildē mēs varam redzēt, ja atceraties, bija istaba, puiša istaba ar šo te pilsētu siluetu. Tad naktī atkal izslēdzot gaismu, forši pilsētā iedegās logos gaismiņas un izstās istamā diezgan efektīgi un forši. Jā, tas ir no manas puses viss, ko es gribēju pastāstīt jums šodien. Cerams, ka esmu devis kādu jums iedvesmu. Varbūt arī kaut ko jaunu pastāstīs, ko jūs varbūt neesat vēl pamanījuši. Ja tādas iespējas ir. Un šobrīd, jā, tad konkursa jautājums. Konkursa jautājums, uz kuru, tātad, kurš atbildēs pirmais, tad iegūs arī šo balvu, kurā ir. Kurā ir šis arī produkts Taika Glow, un arī instrumenti, ar ko tu uznest un arī tāfeļu krāsa. Tātad, jā, jautājumu atbildi rakstat terzēšanas sadaļā, un pirmo, kamēr es stāstīšu šos nobeigumu vārdus jums, mani kolēģīti, tad arī man paziņos, un es paziņošu savukārt jums tālāk. Tātad konkursa jautājums ir, līdz cik stundām pēc apgaismojuma izslēgšanas spīd Taika Glow. Es ceru, ka tātad līdz cik stundām pēc apgaismojuma izslēgšanas spīd Taika Glow. Un došos tālāk, kamēr jūs atbildat un rakstat šo pareizo atbildi, tad droši, ja ir kādi jautājumi, tad izmantojiet izdevību un varat uzzvanīt uz krāsu līniju, kurā īstenībā es arī jums atbildēšu. Šī norādītajā darba laikā no 8 līdz 4 darba dienās un varat droši jautāt, ja kaut kādi jautājumi rodas. Tāpat droši sekojiet produktus, jūs atradīsiet mūsu lapās, sekojiet mūsu Facebook kontos un, protams, arī Instagramā. Paldies no manis!